kas šodien svinēs arī brīnišķīgi skaistajā Kurzemes pērlē Kuldīgā. Tur šodien ļoti daudz dažādu pasākumu, protams, arī Baltā galda svētki. Jā, un Kuldīgas muzejs tieši šodien atklās savu dāvanu Latvijas simtgadēju, un tā ir izstāde Kuldīgo un novads simtgados. Un no Kuldīgas viņo kolēģi Ieva Benefelde. Šobrīd es atrodos Kuldīgā, pašā Kuldīgas sirdī Rāclaukumā, un pavisam drīz tas pildīsies ar daudz jaudību, jo šī ir arī centrālā 4. Māja svinēšanas vieta. Te Rāclaukumā atrodas arī aktieru un īstena Latvijas patriota novadnieka Ēvalda Valtera piemineklis, un tas ik gadu tieši 4. Maijā tiek klāts ar īpaši tieši viņam radītu galdautu. Visam drīz te skanēs himna, tiks pacelts Latvijas karogs un varēs kopīgi arī dziedāt dažādas Latvijai tuvas dziesmas. Šādi balti klāti galdi Kuldīgā pavisam būs 27 vietās, un mums būs jāaiziet uz vēl vienu vietu, uz Kuldīgas novada muzeju, kur arī būs šādi klāts galds un vēl pavisam unikāli izstādi Kuldīga un novads. Simtgados. Izstādē uzsvērta cilvēku nozīme vēstures veidošanā un līdzi sev aicinu divus kuldīdzniekus, kuri izstādi ieraudzīs pirmie un kuri nereizi vien savas pilsētas vārdu daudzinājuši ārpus tās robežām. Liesma Lagzdiņa ir kuldīdzniece 6. Paudzē un ir stāstniece, bet 11-gadīgais Roberts Miezīdis aizrāvies ar skatuves runu un saka, ka to dara, lai citus uzpriecinātu. Izstādē uz lielām planšetēm laika līniju katram gadam raksturo viena fotogrāfija, bet aiz tās cilvēku prieki, bēdas nozīmīgi notikumi. 1918. Gadu pirmo bildi raksturo skats uz Svētās Annas baznīcu, kuru tautā sauc par Latviešu baznīcu, bet 2018. Brīdis, kad jaundzimušie Kuldīgas novada domē, saņēmuši piemiņas dāvanu sudraba karotīti. Šī nav tikai vienkārši fotogrāfija izstāde, bet katram, kurš iedziļināsies, skatīsies fotogrāfijas laika līnijas kontekstā, viņš varēs izsakot visai šī vēstures gaitai simtgados. Izstādē aicināt līdzdarboties arī apmeklētāji. Ja nu mājās vairs nav, kur apskatīties diapozitīvas, tad muzejā ir viss nepieciešamais. Te sagatavots arī dažādas spēles, kur pārbaudīt savas zināšanas par novadu. Un izveidots īpašs albums, kurā apmeklētāji aicināt ielīmēt kādu sev, savai ģimenei vai dzimtai svarīgu foto. Tādā veidā bagātinot pašu izstādi un veidojot šo Kuldīgas novada vēstures stāstu pilnīgāku, jo šo albumu pēc tam mēs iekļausim Kuldīgas novada muzeja krājumā un saglabāsim tādējādi nākamajām paudzēm. Pirmie ar savām fotogrāfijām dalījās Roberts un Liesma. Vienā no fotogrāfijām Liesma ir 3-gadīga, un tad bija viņas pirmā uzstāšanās, bet otrajā fotogrāfijā viņa jau ir kļuvusi par stāstnieci un uzstājas Brīvdabas muzejā Rīgā. Tur man arī ir redzēt, tur pie Krekulas saktiņa, tad maziņa, ko man apbalvoja kronēji vai kā, pēc pirmā stāstnieku festivāla, par stāstnieci, ko es sauc par savu 4 zvaigžņu ordeni. Jā. Roberts muzeja krājumam sagatavojas fotogrāfijas ar savu ģimeni, jo to ļoti mīl. Manā ģimenī tā ir ļoti smaidīga. Man bija suncītis, un tagad man viņš ļoti pietrūkst. Un tad otru bildi es izēlējos, jo šajā es esmu ļoti smaidīgs. Un es vēlos, lai visi Latvijā ir ļoti smaidīgi un pozitīvi. Izstāde būs apskatāma līdz 28. Oktobrim. Ieva Benefelde, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.